Labdien! Ar jums šodien podcasts NP Monologs. Kā jau teicu iepriekš, šodien parunāsim nedaudz par manām sporta gaitām, par to, līdz kam es nonācu, grūtiem lēmumiem, kurus man nebija viegli pieņemt. Taču, ja es viņus nebūtu pieņēmis, es pieļauju, ka es būtu citā dzīves situācijā un diez vai labākā. Motosportā sāku trenēties no 9 gadu vecuma. Mērķi man bija lieli gadiem ejot. Bērnu dienās mēs ar tā laika uzlaicošajām zvaigznēm, kā piemēram Matīs Karro, Tomu Macu, Kristeru Teko, Dāvi Ivanovu, trenējāmies kopā pie manis trasē. Tajā laikā es uzskatu, ka viņi spodrināja savus talantus pie manis. Mēs kopā augām, progresējām un spējām Eiropas līmenī pierādīt sevi. Piemēram, arī Jānis Kārkliņš, kurš ir vairākkārtais Latvijas čempions, tepat Siguldā dzīvo. Viņš pie manis trasē iemācījās sajūgu atlaist pirmo reizi mocim. 2008. gadā mēs sākām braukt visu kaut kur pa Eiropu apkārt. Mums bija ievērojami mazāk laika, mēs pavadījām pie manis trasē. Jā, lai tu labi varētu konkurēt Eiropā, tev ir jābrauc uz nometnēm, sacensībām, maz laika Latvijā. Tad gadiem ejot, kad mēs mēģinājām uzbraukt kādu treniņu pie manis, tad sākās sūdzības no mana kaimiņa. Sākumā mēs baigi pat nepievērsām uzmanību tam visam, tāpēc, ka tas bija tik reti, ka tas nelikās nekas būtisks, ka tam jāpievērš liela uzmanība. Tad ar 11. 12. gadu sāku braukt tikai Latvijā un līdz ar to gribēju arī vairāk trenēties pie savas trasēm. Tad spiediens arī palika lielāks. Pagasts pateica, ka sakārto visu oficiāli un brauc cik uziet. Tajā laikā es to vispār neredzēju kā problēmu, drīzāk kā iespēju attīstīt savu īpašumu. Man ieslēdzās tunnel vision. Es izdomāju, ka es varētu uztaisīt trasi, sākt ar to un attīstīt tālāk īpašumu pa turismu objektu. Dažāda veida izpriecas, sporta veidus, atpūtas iespējas un tā tālāk. Tajā laikā es sapratu, ka turisms ir pelnošs, līdz ar to es varēšu gan dot sportistiem iespēju braukt, trenēties, gan cilvēkiem atpūsties un papildus arī ar to pelnīt naudu. Man likās, tā ir mana iespēja, iešu un darīšu. Tad 2014. gadā pieteicos Eiropas finansējumam, lai es varētu to visu pirmo stadiju projektam sakārtot. Bez problēmām ieguvu apstiprinājumu, ieguvu finansējumu un sākām uzsākt trases legalizāciju un pilnveidošanu. Tas iegrieza tādu riteni, tāpēc, ka tajā brīdī sākās sūdzības uz visādām institūcijām, domai, ejot caur domi. Tālāk jau tas aizgāja līdz tiesai, un tikpat ātri, cik mēs uzsākām to trasi taisīt, tikpat ātri mums viņu aizliedz taisīt. Neteiktu, ka baigi ātri 2 gadu laikā doma pārmet deķi uz otru pusi, ka jā, tu vari taisīt, bet tagad tu īsti laikam, ka nevarēsi taisīt. Pamatā tiesājāmies no 2016. līdz pat 19. gadam. Tiesas sistēma Latvijā jaunieti, viņa motivācija un ambīcijas var ļoti ātri sagraut. Es jau aizskrēju nedaudz pa priekšu, bet paralēli uzsākām projektu 2014. gadā. 15. 16. sākās visas tiesas. Man nebija viegli to visu savienot ar savu sportistu karjeru. Sapratu, ka advokātiem vajag diezgan daudz naudu maksāt, un tad man bija jāņem vainu no sava sporta budžeta un jāmaksā. Man bija jāiet kādam un jāprasa palīdzību to izdarīt. Tad 2016. gada beigās mani sīta dzīves realitāte. Es sapratu, ka trasa tajā brīdī nebija galvenais iemesls manam lēmumam, bet es sapratu, ka man ir kaut kāds budžets, es taisu kaut kādu naudu, bet man viss aiziet sportam. Es nevaru atļauties ne dzīvot prom no vecākiem, ne aizbraukt kaut kur atpūsties, ne kaut ko nopirkt sev. Tad es sapratu, ka man ir 23 gadi. Ļoti pieļauju, ka mans laiks ir beidzies, lai es varētu kaut kur uzkāpt augstāk par to, kur es biju uzkāpis savā karjerā. Un es vienkārši pieņēmu lēmumu, ka man ir jaunāks brālis, viņam tie ieguldījumi krietni mazāki, es koncentrēšos uz uzsākt biznesu, sakārtot savu trases jautājumu, lai arī manam brālim būtu kur trenēties, lai citiem jauniem džekiem būtu kur trenēties. Pabeidzu karjeru, sākām tiesāties. Vairākas reizes es esmu pateicis, fuck it, es to negribu, man to nevajag. Tāpatās man ģimene nesaprot, kā es vispārībā vēl to turu. Šajā dzīves posmā es esmu sapratis, ka
šis ir tagad mans sports. Un ja es padošos, tad es pierādīšu, kas es par sportistu esmu, ko es sludinu, kāda ir tā, ka es padošos. Es nepadošos. Uzskatu, ka šī cīņa kļuvis netīra, lai arī mēs tur nebraucam. Es pieņēmu, es uzskatu pareizu lēmumu, kad es daudz saka, brauc iekšā, tak vienalga, kāda starpība sūta visu tīrst un tā tālāk. Bet es pateicu sev, nē, mēs tur nebrauksim, es sakārtošu, tad mēs brauksim. Nevar būt tā, ka Latvijā kaut ko tādu nevar sakārtot. Tad, gadu laikā man ir, es esmu iegriezts vienā lielā ratā, kurā es griežos visu laiku, kur es uzskatu, ka manā gadījumā ir diezgan koruptīvas darbības. 2017. gadā, kad bija novada vēlēšanas, pašvaldību vēlēšanas, mana kaimiņa meita kandidēja un ieguva krēslu deputātu amatā. Deputāti sadalījās sekojoši. 7 opozīcijas deputāti, 8 koalīcijas deputāti. Ko tas nozīmē? Es kādreiz vispār politikā nesaistījos. Es sapratu, ka politika man vispār pilnīgi neinteresē. Pat neiedziļinājos. Bet pat cik šis mans stāsts ir nokļuvis tik ļoti politisks, un ko es kādreiz negribēju atzīt, kā vispār sports var būt saistīts ar politiku. Bet tas ir ļoti vienkārši, jo Latvijā viss saistīts ar politiku. Tātad viņa bija 8. koalīcijas dalībniece, un ko nozīmētu, ja visa koalīcija atbalstītu trasi. Tas nozīmē to, ka viņa kā vājais punkts pārmestos uz opozīciju un gāstu visu koalīciju. Es pilnībā saprotu koalīcijas deputātu rīcību, bet es tāpatās uzskatu, ka ja es ar jums eju, daudz zina, 17. gadā startēja pašvaldību vēlēšanās. Man bija mērķis attīstīt novadu, dot tam iespējas, veidot pasākumus un tā tālāk. Tās nav par to. Es netiku, kaimiņa meita tika, un redzēt pirmajā domas sēdē, ka visa tava komanda, ar kuru it kā tu gāji vienot mērķi vadīts, nobalso pret tevi. Es to uzskatu par nodevību, un arī kā sportists es uzskatu, ka tā nedara komanda. Es neesmu arī muļķis un saprotu, kāpēc tas tā ir darīts. Vēlēšanas iesaistot, es sapratu, ka, lai arī sākumā visi deputāti pa mani balsoja, atbalstīja iniciatīvu, tagad viss ir šo gadu laikā nonācis tā, ka visi pretēji. Viņi man aizliedz, dodot iespēju iet uz tiesu un tiesā savu taisnību pierādīt. Lai arī es kādu tiesu vinnēju, nākamais lēmums no domas tāpatās ir tuvu copy-paste, un man vienkārši apnicis ir to darīt. Kā mēs zinām, ko es arī esmu teicis, tad mans projekts, lai arī man tur trasi ir no jau 90. gadiem, man ir pierādījumi, tas ir viss iesniegts tiesā un tā tālāk, bet lai arī trasi man ir no 90. gadiem, man viņu 19. gadā lika likvidēt. Kāpēc lika likvidēt? 11. gadā, kad novada pašvaldība veidoja teritorijas plānojumu, viņiem sanāca maza nevainīga kļūda. Jeb mazu upīti viņi uztaisīja pa lielu upīti, un līdz ar to viņi iezīmēja viņai 50 metru aizsargu joslu, kas nepamatoti apgrūtina manu īpašumu. Lai arī tiesa zina, un visi zina, arī vides dienas zina un atzīst, ka tā ir kļūdaina informācija, bet tas ir pieņemts dokuments, tas ir stājies spēkā, un tiesai nekas cits vairāk neinteresē, kā ja dokuments ir stājies spēkā, tad viņš ir aktīvs un viņš ir jāievēro. Respektīvi, mana trase kļuva pa patvaļīgu būvi, man viņu lika nojaukt. Brīdī, kad es prasu, kā man viņu nojaukt, kas man ir jādara, protams, ka man zvana telefons, stāsta pa telefonu, kā to izdarīt, bet rakstiski neviens to nesaka, kā man darīt. Izvairās rakstiski atbildēt. Mirklī, kad es prasu rakstiski, vai jūs arī citiem inčupītas aizsargļos skartījiem liksiet nojaukt viņu ēkas, viņu šķūņus, siltumnīcas, varbūt sausās toaletes, kas ir aizsargjoslā. Man atbild, ka man nav nekādas daļas gar citiem īpašumiem un informācija man par to nesniegs. Vai tā nav korupcija? Es uzskatu, ka ir, bet neesmu tik spējīgs viņus nosodīt vai sodīt vai saukt pie atbildības. Tā kā izdariet secinājumus paši. Man cīņas oponenti, jeb otras puses varoņi ir Neimaņa ģimene. Tas nav nevienam noslēpums. Normunda meita Līga Šube, kura šobrīd ir deputāta. Kā vispārībā, kāda man saistība ir ar viņiem? Daudzi prasījuši. Saistība tāda, ka mēs kādreiz bijām labi kaimiņi.
Mēs ar Līgu un viņas brāli Kasparu spēlējām ķerenes pa manu trasi. Viss bija kārtībā, nebija nekāds bad blood, un tad pēkšņi vienā brīdī sensejam kaut kas notiek. Es nezinu, personīgā nepatika. Kaut ko nesadalīja man tēvu. Man nav informācijas par to. Viņš ar mani nerunā par to. Es esmu mēģinājis ar viņu satikties pie trāses, izrunāt varbūt kaut kādus risinājumus. Pirmais, ko viņš man pateica, ko es vispār ar tevi te runāju, kāda jēga. Es nezinu, kas tur ir apakšā, kā šis viss beigsies. Nevaru paredzēt, bet man funkcijas ir, un jūs to visu pieredzēsiet, jūs to visu redzēsiet, dzirdēsiet. Kāda ir morāle šim te, ko es tikko izstāstīju? Jaunā paudze, mana paudze, es neteiktu, ka es esmu jauns, man jau ir 28 gadi, bet tā laika jaunā paudze, viņi redz lietas savādāk nekā vecā paudze. Tie, kas ziņas iegūna no laikrakstiem, avīzēm, kad vēl īsti televizors nebija. Jauniešiem kā mums nav viegli viņiem izpatikt, parādīt to dzīves redzējumu, nezaudējiet uzticību saviem lēmumiem un nepakļaujieties tai vecajai stagnācijai, kas mūsu valstī šobrīd valda. Pilnīgi citi laiki, ir 21. gads, un viss mainīsies, un viss ies tālāk, un iespējas būs tik nereāli daudz, tāpēc nepakļaujieties stagnācijai, nepakļaujieties kaut kādiem nosodījumam, vai kad jums kāds saka, nedariet to tikai, jo tas nav pareizi un tā tālāk. Dariet to, ko jūs uzskatāt par pareizu, un jums viss izdosies. Turpmāk pieskārsimies tādiem varoņiem, kā man kaimiņu biedrībā Inčkalna dabas parks, arī Līgai Šubai, ko tad viņi ir izdarījuši šogad laikā, kādi ir vispārībā viņas politiskie mērķi, jo, zinām, nāk vēlēšanas, viņi arī startēs Siguldā. Paskatīsimies, es nezinu. Jāskatās, ko viņi plāno, kā viņi plāno izdabāt Siguldai un vispārībā cilvēkiem, kas šeit dzīvo. Ieskatīsimies tajā visā un tālāk skatīsimies, kādas rīcības sekos no mūsu puses. Tā kā nekur nepalieciet, mēs tepat vien būsim, jūs visu redzēsiet. Peace!